Jā, 1. septembris un skolēni atgriežas skolas solos visā Latvijā, un adaptācija skolēnītās režīmam ir liels notikums bērnu dzīvē. Turklāt katrs gads nes sev līdzi arī jauns izaicinājums. Un tāpēc arī vecākiem gadu ir vērtīgi atsvaidzināt zināšanas par to, kā tad palīdzēt saviem bērniem sagatavoties šim notikumam un kā saprast, kas ir tās lietas, kas bērnam skolā rada satraukumu un raizes. Un to devās noskaidrot Uldis Birziņš. Lai bērns ātrāk un veiksmīgāk piemērotos skolas režīmam, būtiski ievērot vairākas vienkāršas lietas, ar kurām gan mēs pieaugušie paši nereti mēdzam grēkot. Pirmais – pareizs miega režīms. Svarīgi to režīmu ir uzturēt arī nedēļas nogalēs, jo dažkārt gadās tā, ka miega stundas tiek tā teikt, nedaudz nozaktas darba nedēļas laikā, un tas šķiet, ka nogalē izgulēsies, tā īsti nav. Atceramies, ka skolas vecuma bērnam būtu jāguļ vidēji, nu, jaunākiem bērniem 9-12 stundas, pusaudžiem tās varētu būt 8 līdz 10 stundas, tā kā ir jārēķina, cikos ir jāiet gulēt, lai atkal varētu laicīgi piecelties. Miega kvalitāte ir milzīga nozīme. Bērniem skolā ir liela slodze. Jāvar daudz ko atcerēties, iemācīties, jāspēj būt radošiem un jāmāk arī socializēties. Tam visam ir nepieciešams gana daudz enerģijas. Lai miegs būtu labāks, dienas gaitā ir jānodrošina pietiekama fiziskā slodze. Varbūt vakarā ir vērts visai ģimenei iziet pastaigāties, lai būtu fikustība pirms miega. Jācerās arī neēst pārāk vēlu pirms gulēt iešanas, ne vairāk kā 2 stundas, taču ar tukšu vēderu iet gulēt arī nevajadzētu. Miega režīmu svarīgi ievērot nevien maziem bērniem, bet arī pusaudžiem. Neizgulējies jaunietis, kurš vakarā pārāk vēlu būs skatījies seriāls vai spēlējis datorspēles, nākamajā dienā būs nervozāks. Īpašs satraukums ir bērniem, kuru uz skolu dodas pirmo reizi. Adaptācija skolā ir liels notikums bērnu dzīvē. Tas var prasīt no vecākiem uzmanību visa mācību gada garumā. Bērnam ir ļoti daudz lietas jāapgūst. Jāiemācās mācīties, klausīties, nosēdēt, atcerēties. Pierakstīt, nu tā kā iekļauties, ja, tā kā izpildīt, tas ir viens, bet tas ir tikai mācības, ja, tas ir pietiekami sarežģīti. Bet, ja mēs atceramies paši, kā mums gāja, tā kā, ka mēs gājām skolu, cik ļoti nozīmīgi ir iemācīties draudzēties, risināt konfliktus, iekļauties kolektīvā, tā ir vēl viena dzīves skola, ļoti tāda nopietna, un tur tas atbalsts arī ir vajadzīgs. Eksperti norāda, ar bērniem un pusaudžiem ir svarīgi aprunāties, kas tieši rada satraukumu. Vai tie ir mācību priekšmeti, kas nepadodas, vai tās ir attiecības ar klasesbiedriem vai kas cits. Ja zināsiet, kas satrauc, tad varēs meklēt risinājumus. Ne tikai runāšana ir svarīga, ir svarīga tā kopā būšana. Vienkārši tā kā laiks kopā pabūt. Un tad jau bērns var gan nomierināties, vienkārši nomierināties, esot drošā vidē. Gan arī jūs varat netiešā veidā pamanīt, vai viņš jūtās labi. Satraukums gan pašiem mazākiem, gan pusaudžiem mazināsies pirmajās nedēļās, kad bērni būs pieraduši pie jaunā režīma, skolas kārtības, skolotājiem un klasesbiedriem. Kādam adaptācija noritēs gludi un pavisam vienkārši, bet citam netik līdzeni, kā rezultātā būs nepieciešams lielāks vecāku un pedagogu atbalsts. Uldis Birziņš, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.